Ādažu novadā šogad iedibināta jauna tradīcija – uzņēmēju brokastis. Biedrība Ādažu uzņēmēji reizi mēnesī aicinājusi vietējos uzņēmējus viesoties dažādos novadu uzņēmumos, lai iepazītu viens otru darbu, kā arī lai diskutētu par nozarei būtiskiem jautājumiem. Gada noslēguma uzņēmēju brokastis tika rīkots Ādažu pirmsskolas izglītības iestādē, kurā uzņēmēji sanāca kopā ar pašvaldības pārstāvjiem, lai izvērtētu aizvadītā gada rezultātus. Tā mēs esam iepazinuši, kādas ražotnes mums ir Ādažos, jo, lai nebūtu tā, kad uzņēmējs meklē ārpus novada to, pakalpojumu, ko viņš saņem šeit Ādažos, un tas ir izdevies. Tagad uzņēmēji viens otru pazīst, viņš nebrauc kaut kur prom, viņš šeit atrod to, lai viņš varētu savu ieceri pilnveidot, viņš aizbrauc pie kaimiņa un risina jautājumus. Un otrs, kas ir, mēs esam sākuši apzināt visas tās lietas, kur mēs esam, kāda infrastruktūra mums ir, ja nāk jauni uzņēmēji iekšā, mēs varam ļoti konkrēti pateikt, tur ir tas, un tur atkal nav, tur ir jāiegulda nauda. Ar īpašu atzinības balvu, kuru darinājis vietējais novada uzņēmējs, tika novērtēts Ādažu brīvās Valdorfa skolas vadītājs Karolas Davidsonas un novada domes attīstības un investīciju daļas vadītājs Karīnas Miķelsonas ieguldījums novada attīstībā. Es varētu teikt, ka ieņem tikai tādu vidutāju mediātoru lomu starp pašvaldību un uzņēmējiem, un man ir liels prieks, ka šis jautājums kustās neatkarīgi no pašvaldības, jo tomēr birokrātijas un tādas pašvaldības funkcijas tiešā izpratnē būtu grūti ievirzīt tieši šī uzņēmēju biedrības veidošanā un organizēšanā un vadīšanā. Tāpēc mūsu attīstības plānā un attīstības dokumentos parādās kā ļoti prioritārs mērķis šī uzņēmēja darbības koordinēšana un attīstīšana novadā. Un es varu būt tikai priecīga, ka mums ir biedrība, kura ir uzņēmusies šo lomu neatkarīgi no pašvaldības, bet tāpat laikā ļoti cieši ar viņu sadarbojoties. Ādažu uzņēmēju biedrība no aktīvu uzņēmēju interesentu grupas 11 cilvēku sastāvā ir attīstījusies līdz vairāk nekā 30 biedriem, kuri pārstāv visdažādākās tautsēmniecības nozares. Arī gada noslēguma pasākumā biedrībai vēl pievienojās 3 uzņēmēji, viens no viņiem metāla apstrādes pārstāvis. Tā kā mēs iegādājamies telpas Ādažu pagastā, tad nākamā gadā plānojam savu ražotni pārcelt uz Ādažiem, un šī iemesla dēļ arī ir vēlme pievienoties šai uzņēmēju grupiņai. Problēmas, kuras rodās, ir ļoti vienkārši atrisināt, griežoties Ādažu uzņēmēju biedrībā. Un šī iemesla dēļ arī, ja reiz es šeit atrodos, tad man arī jābūt ir šī biedrībā, lai dotu informāciju par sevi un savukārt saņemtu tos pakalpojumu veidus, kas ir vajadzīgi man. Šis gads Ādažu novadam bijis nopelniem bagāts. Pašvaldība saņēmusi apbalvojumu kā darba devējiem draudzīgākā pašvaldība visu Latvijas pašvaldību konkurencē, kā investīciju draudzīgākais novads Ādaži iegūša 1. vietu kategorijā novads ar vietējās nozīmes attīstības centru, kā arī par ieguldījumu uzņēmējdarbības vides pilnveidošanā Ādažu novads saņēmis 2. vietu kategorijā lielās pašvaldības. Balvas piešķīrusi Latvijas darba devēju konfederācija, Latvijas biznesa savienība un Latvijas tirzniecības un rūpniecības kamera. Pa šiem gadiem mēs esam izveidojuši faktiski šo mehānismu, kurā uzņēmēji runā ar uzņēmējiem, uzņēmēji tieks ar pašvaldību. Mēs apciemojam uzņēmumus katru mēnesi, un faktiski šādā neformālā atmosfērā tiek runāts par praktiskiem jautājumiem, un mēs atrisinām gan, teiksim, lietas, kas saistās ar uzņēmējiem interesēm pret citiem uzņēmumiem, vai arī uz uzņēmējdarbības vidi, kuru veido pašvaldība, vai tā būtu infrastruktūra, vai tās būtu ielas, vai tā būtu informācijas pieejamība. Tad ļoti daudz praktiskas lietas, un viss, kas ir vajadzīgs, ir faktiski šī atvērtība, pieejamība un vēlme palīdzēt. Nākamā Ādažu uzņēmēju tikšanās paredzēta jau janvārī, kad tiks diskutēts par valsts ekonomisko vidi. Zane Zemniece, Didis Pučs, TV Spektrs.